Latvijas dzelzceļa vēstures muzejā atklāta pīgožņa balvai veltīta aino glaznojuma izstāde. Balvas 9. Gada dienā konkursam 135 mākslinieki iesnieguši 227 darbus, taču šajā izstādē iekļauta tikai daļa, tostarp 8 galvenās balvas nominantu darbi, kas stāsta par cilvēka mijiedarbību ar dabu. Latvijā tradīcija aino ir ļoti, ļoti sena jau. Es domāju, tas ir fēni, ka katrs ierauga kaut kādu savu daļu. Ainava, tas ir mēs redzam pa logu, un te mēs redzam to, ko katrs mākslinieks redzēja savādāk. Ekspresija arī no Latgales, pīzeles arī, ja? Vai te Anna Afanasjeva, kas ir ļoti, ļoti tonāli. Mēs to atēlam to, ko mēs vislabāk pazīstam, to, ko mēs mīlam, to, kas mūs iedvesmo. Tā ir viens no tiem galvenajiem varoņiem, ko es gleznoju. Svarīgi, nezinu, vai tā ir dokumentēšana, vai tas ir kaut kāda laikmeta vai sava laika sajūtas parādīšana par to, kas mums šajā brīdī ir svarīgs. Tā mijiedarbība, kad ir kārtīgi meistari ar jauniem gleznotājiem, tas veicina izaugsmi. Būtībā šie ir tādi gleznotāju svētki. Ja tu liec to visu kaudzītāju darbnīcā, tu viens neredz, tas mākslinieks paliek tāds nīgats, tāds dusmīgs, viņam vajag izrādīties. Es domāju, galvenokārt tās satikšanās, iedvesmošanās. Īstenībā ir liels prieks par grupu izstādēm, kur tev ir jābūt līdzsvarā ar citiem un kur jāiztur tā apkārtējo darbu spiediens un kaut kā jāizskatās pietiekami labi, lai arī neapkaunotu citus. Ļoti pagodināts sajūtos. Domāju, ka patiesībā jebkuram autoram tas ir ārkārtīgi svarīgi. Tāda žūrijas novērtējums, kolēģu varbūt novērtējums. Papildinot ekspozīciju ar vēl vairāk konkursam pieteiktajiem darbiem, izstāde dosies arī uz reģioniem. Savukārt galvenās balvas ieguvēja paziņos 16. septembrī Preiļos. Un zvejniece Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.